Šodien tika izsludināta ikgadējo Krievijas teātru viesizrāžu, jeb Zelta maskas Latvijā programma. Rudenī Rīgā un Ventspilī būs iespēja noskatīties 5 godalgotas izrādes no Maskavas un Sankt-Pēterburgas, ziņo Henrieta Verhaustinska. Ikgadējais Zelta maskas festivāls Latvijā oktobrī notiks jau 9. Reizi. Latviešu skatītājiem piedāvājot gan baletu un laikmatīgās dejas izrādi, gan divas dramatiskā teātra izrādes un bērnu iestudējumu. Īpaši vērību pelna lietuviešu režisora Vahtango teātra vadītāja Rimasa Tumina iestudējums Jevgeņijs un Ņēgiņs pēc Puškina slavenās poēmas. Tatjanas lomas atveidotāja bijusī rīdzniece Jevgeņija Kregžde stāsta, ka lietuviešu režisors izrāda, par kur ieguvis zelta masku, iestudējis kā skaistu mākslas darbu. Un kak būtu kartīna risūt. Viņš it kā glezno gleznas. Viņa ļoti interesē tēlotē māksla. Svarīgi gaisma, gaisīgums, bet arī cilvēka gar dzīves skatuves. Zelta masku par lomu izrādē krietnais cilvēks no Sečuanas, Maskavas Puškina teātrī ieguvusi arī aktrise Aleksandra Ursuļaka. Izrāde ir skaudrs un skaļš stāsts par cilvēku, kura personība pamazām sēda iegūtā vara. Zelta maskas spēcbalvu ieguvis arī iestudējuma režisors Jurijs Butūsovs. Viņš stāsta, ka varas ietekme viņa interesē filozofiski, ne sociāli. Kad es iegūstu varu, es ļoti stipri mainos. No vienas puses es vēlos šīs izmaiņas, bet no otras tās ir biedējošas, jo man liekas, esot pie varas, grūti saglabāt stāju un palikt cilvēkam. Tā ir tāda nopietna tēma.